Laikā, kad naudas valsts budžetā visām prioritātēm nepietiek, zemkopības ministrija pieprasījusi naudu kapelas būvniecībai Likteņdārzā un citiem mērķiem sadaļā kultūra. Tas raisīs diskusijas gan par budžeta prioritātēm, gan licis vaicāt, kādēļ šāda mērķim naudu lūgus tieši zemkopības ministrija, kuras pārziņā ir pavisam cita nozare. Un vai šim mērķim jātērē valsts budžeta nauda? Vairāk stāsta Vita Anstrate. Šodien Saeimas budžeta un finanšu komisija turpināja skatīt iesniegtos priekšlikumus, taiskaitā kādu zemkopības ministrijas pieprasījumu, par kuru radušies vairāki jautājumi. Mēs esam tikai pamanījuši, ka kopumā zemkopības ministrijai ir atsevišķa pozīcija, kas saucās kultūra, kas pats par sevi mums raisa jautājumus par to, vai zemkopības ministrijai šādai pozīcijai vispār ir jābūt. Iezīmētais budžets šajā pozīcijā ir 246 tūkstoši, ja es nemaldos, un šajā gadā aptuveni 90 tūkstoši ir paredzēti, lai izbūvētu Likteņdārzā kapelu. Mums šāda veida darbības raisa ļoti liels jautājums par to, kāpēc zemkopības ministrijai ir jānodarbojas ar šādām aktivitātēm. Vai kapeles izveide jāfinansē valstī? Likteņdārza likumā teikts, ka zeme, uz kuras tiek attīstīts likteņdārzs, pieder Latvijas valstī zemkopības ministrijas personā. Un tāpēc tieši zemkopības ministrija ir tā, kas maksā par likteņdārza uzturēšanu un attīstīšanu. Nauda šim mērķim sadaļā kultūra līdz šim esot piešķirta katru gadu. Šogad gan lūgts vairāk kapeles izbūvēja. Principā katru gadu ir 150 tūkstoši. Kas arī paredzēti turpmākajos gados līdz 2025. Kas attiecās uz šo palielinājumu šim gadam, šis papildus finansējums tika rasts izdevuma pārskatīšanas procesā. Nodibinājums Koknes fonds bija iesniedzis savu priekšlikumu vai lūgumu gan finanšu ministrijai, gan zemkopības ministrijai. Un izdevuma pārskatīšanas procesā tika sagatavots priekšlikums konkrēti šeit no finanšu ministrijas atbalstīt šo kapelas izbūvi. Arī Koknesas fondā panorāmai apstiprina, ka paši esot lūguši naudu lūkšanu vietas izveidei, tāpēc, ka ministrija tāpat līdz šim atbalstījusi dārzu uzturēšanu un attīstīšanu. Kapelas izveide izmaksātu vairāk nekā 96 tūkstošus eiro. Un jūsuprāt, zemkopības nozarē nav citas problēmas akūtākas jārisina kaut vai par pienu nozari? Protams, bet kā jau teicu, izdevuma pārskatīšanas procesā darba grupa kopā piedāvā priekšlikumus. Šnore nevarot arī vērtēt, kas ir svarīgāks kapelas izbūve vai kādi citi mērķi. Viņš pats kapelas būvniecību atbalstot, jo citēju, tas noteikti tikai veicinās šīs vietas sakārtošanu, kas noteikti valstī ir svarīgi, citāta beigas. Skatot valsts budžeta priekšlikumus, Saeimas komisijas sēdē, progresīvie šodien rosināja šo naudu pārvirzīt citiem mērķiem. Uzklausot zemkopības un arī finanšu ministriju, šis priekšlikums noraidīts. Pret. Paldies, atturās. Paldies, priekšlikums nav atbalstīts. Vita Anstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.